Esiet sveicināti! Turpmākajā pusstundā piedāvājam jums Kurzemes televīzijas sagatavoto programmu Ventspils jaunumi studijā Gita Mārtiņsone. 12. aprīlī tika parakstīti ilgi gaidītie līgumi par Ventspils tehnikumu rekonstrukciju. Šobrīd tā ir vienīgā profesionālās izglītības iestāde Latvijā, kura saņēma uz finansējumu šim mērķim, un pirmie darbi tika uzsākti nekavējoties. Ventspils tehnikuma vadība, audzēkņi un darbinieki, kā arī pilnīgi noteikti Ventspils pašvaldības pārstāvji ar nepacietību gaidīja šo priecīgo notikumu. Piektdien svinīgi tika parakstīti trīs līgumi. Viens – starp Ventspils tehnikumu un Valsts izglītības un attīstības aģentūru par projekta īstenošanu 10.892.114 latu apmērā. Otrs – lēmums par būvdarbiem ar uzņēmumu UPB. Trešais – vienošanās starp Ventspils tehnikumu un pilsētas domi par sadarbību projekta īstenošanā. Ventspils tehnikums ir pirmais un pagaidām vienīgais Latvijā, kurš saņēmis finansējumu. Un tajā pat dienā tika uzsākti pirmie darbi. Jūras ielā pie tehnikuma nozāģēti koki. Mēs esam spēruši ļoti lielu soli uz priekšu, lai galvenais darbs, kas sāksies šovakar, proti būvlaukumu sagatavošanu jau būvniecībai, lai tas vispār būtu iespējams, jo bez naudas mēs neko nevarētu iesākt. Šobrīd mums ir nauda. Es esmu uz vienu dienu kļuvusi miljonāre, jo man ir gandrīz 11 miljoni, bet, ja nopietnī, mums ir visi priekšnoteikumi, lai Ventspils tehnikuma projekts jau ar šovakaru sākot 22 mēnešu laikā tiktu pilnībā īstenots. Lai uzsāktu rekonstrukciju, ir veikts ilgs un sarežģīts darbs. Cilvēks, kurš pozitīvā nozīmē ir uzspridzinājis pieeju profesionālās izglītības finansēšanas sistēmai, dāvanā saņēma rozi, kura nekad nenovītīs, jo izgatavota no metāla. Ventspils pilsētas pašvaldības priekšsēdētājs par šo projektu cīnījās līdz galam. 2009. gadā bija paredzēts, ka katra skola saņems 1 miljonu un Ventspils skola saņem 1 miljonu. Ja 1 miljonu ieguldīts skolā, nekas tur būtiski nemainās. Skola nav moderna. Mums izdevās izmainīt visu profizglītības reformas koncepciju, ka jāveido ir kompetences centri, kuri atrodas Latvijas lielākajās pilsētās, tā skaitā Ventspilī, ka pie skolām jābūt arī Ventspils skolā jābūt jauna kopīte. Mums apgalvoja, ka Brisele tam nepiekrīt, mēs pierādījām, ka Brisele piekrīt un Koķa kundze aizbrauc un atveda papīru finansu ministrijai no Briseles, ka var. Un tas 1 miljons ir 3,5 gadu laikā pārtaps pa 11 miljoniem. Tas, protams, ir ļoti grūts uzdevums, ko es neņemos otrreiz atkārtot. Ventspils pašvaldība tehnikumu ir aktīvi atbalstījis un saskaņā ar parakstīto līgumu atbalstīs arī turpmāk, neskatoties uz to, ka tā ir valsts izglītības iestāde. 400 000 latu pašvaldība ir ieguldījusi projekta izstrādē. Tādējādi palīdzot tehnikumam iegūt finansējumu 11 miljonu latu apmērā. Nemazāk svarīgs ir atbalsts arī politiskajā līmenī. Bija jāatrod cilvēki, kuri ieklausās un saprot, ka Latvijā kvalitatīva profesionālā izglītība nodrošinās konkurētspēju ne tikai Latvijas tirgū, bet arī ārpus valsts robežām. Politiskajā cīņā viens no sabiedrotajiem bijis Latvijas premjerministrs Valdis Dambrovskis. Viņa padomnieks Ins Dalderis premjerministram kā pateicību nodos tādu pašu nevīstošu rozi. Jā, protams, premjers ir tiešām personiski ļoti atbalstījis šos jautājumus, kas saistīti ar profesionālās izglītības bāzes attīstību, un tā kā mēs zinām, ka pēdējos 20 gados tieši profesionālajai izglītībai mūsu valstī pievērsta bija pietiekoši neliela uzmanība, un mēs zinām, kādā stavoklī īpaši mūsu brīnišķīgajiem bērniem ir jāmācās šajā laikā, un arī mēs, protams, nevaram gaidīt izcils kvalitatīvas rezultātus. Un man ir prieks, ka šis ir tāds pirmais projekts, kas tiešām iet uz priekšu, un šis būs pirmais kompetenšu centrs, kur mēs pēc diviem gadiem redzēsim, kā mūsdienīgi aprīkot un visām mūsdienu prasībām atbilstošu. Ventspils tehnikuma piemērs rosinās darboties arī citas Latvijas profesionālās skolas. Mūsu tehnikuma panākuma atslēga – vietējās pašvaldības spēcīgā un kompetentā komanda. Jāsaka, ka Ventspilī ir bijis daudz palīgu, kas ir palīdzējuši skolai nonākt līdz šim procesam tieši šobrīd, ka mēs šo līgumu varējām šodien parakstīt. Jo jāsaka, pārējām 10 skolām, kurām ir plānots finansējums šādā jaunbūvēm un rekonstrukcijām, līgums slēgšana vēl ir diezgan tālu. Bet Ventspils vienkārši ļoti laicīgi un ļoti mobilizējoši veica visus priekšdarbus, lai būtu tiešām pirmie un lai viņiem būtu vairāk laika būvniecībai, kas parasti ir ļoti svarīgi, lai šī būvniecība tad būtu kvalitatīva.
Uzsākot ko jaunu, ir patīkam atbrīvoties no vecā. Nu Ventspils muzejā atradīsies plāksnīte ar tehnikuma nosaukumu, kuras vietā pēc pusotra gada būs jauna, kuru vēstīs, ka te ir Ventspils tehnikums, Ziemeļu Kurzemes kompetences centrs. Rekonstrukcijas darbi nav atliekami, termiņi jau noteikti un projekts jārealizē nepilnos divos gados. Projekts ir unikāls ne tikai Ventspils, bet arī visas Latvijas mērogā. Būve savieno vēsturisko daļu ar modernām stiklu un betonu piebūvēm, plus vēl ir dienas triesnīca, tā kā es redzu, tas būs ne tikai Ventspilī, bet Latvijai pietiekam unikāls pasākums. Mums ir pietiekam liels izaicinājums, gan termiņi ir saspringti, gan būvniecības laukums ir pietiekam ierobežots, tāpēc man ir jāatvainojās, ka mēs sākumā arī būsim spiest arī vairākus kokus nozāģēt, bet tas pieder pie lietas, teiksim, lai tas viss saveidotos labāks. Un būs pietiekami tehnoloģiski, kur prasa mūsu būvnieku augstu meistarību gan stikla sadaļās, gan tehnoloģiskās sadaļās, un pat ēka tiek nokomplektēta ar ļoti daudz jaunām tehnoloģiskām iekārtām. Tas attiecās gan uz būvniecību, gan uz apmācības procesu. Mums būs izremontēt kabinetu un skolu. Es zinu, ka būs foršāk mācīties. Nu, ir vērts pacies bišķiņ. Nu, jā, it kā gads tik jāpacēš. Es domāju, ka būs labi. Jā, es esmu priecīgi, tāpēc, ka man liekas, ka tieši tagad šogad atnāca uz šo skolu. Un uzreiz tāds, nu, wow, ķipa, Ventspils vienīgā skola tāda. Tā var iet. Nu, ir vērts bišķiņ pacies to laiku. Jā, jo pēc tam, kā mums parādīja it kā to ideju, kādi viņi varētu izskatīties, ir ritīgi labi. Un, nu, ritīgi neticās, ka Ventspilī tāda varētu būt. Jā, esmu ļoti priecīgi. Tas būs interesanti atnākt apakaļ uz jaunu skolu un viss tās telpas būs savādāks un tā nekā tagad. Tu redzēji jau jaunu projektu? Jā, nu to, kā, nu, kādu varētu tapt skolā, jā, un es domāju, ka tas ir diezgan forši. Un, bet es nedomāju, ka tas tik ātri taps gatavs un esmu priecīgi par to, ka es atnācu šogad uz skolu un kad es vēl mācīšos un man būs iespēja atgriezties jaunajā skolā. Pēc projekta realizācijas papildus jau esošajām programmām Ventspils tehnikumā tiks piedāvātas jaunas. Ēku iekšējo komunikāciju tehniķis, būvkonstrukciju galdnieks, automehatroniķis, oficiants. Būvdarbus plānots paveikt 22 mēnešu laikā kopš līguma parakstīšanas, tātad līdz 2015. Gada februārim. Solvita Demante, Irīna Kurgānova, Viņš Žodziņš, Kurzemes televīzija. Pašvaldības uzņēmumā Ventspils nekustamā īpašuma aizvadīta kārtējā iedzīvotāja informācijas diena. Šoreiz dienas kārtībā 2013. Gadā plānotie remontdarbi pašvaldības uzraudzībā esošajās mājās. Dārgākie no plānotajiem darbiem būs tie, kas saistīti ar ūdensvada un kanalizācijas sistēmas nomaiņu. Tiks mainīt vairāk kā 400 logu, durvju, gāzes plīšu. Sarkanmuižas dambīs 7, Aleksandra 13 un Lielajā prospektā 32 izbūvēs slēgto konteineru atkritumu laukumus. Katrs no iedzīvotājiem atnāca ar savu jautājumu, tomēr vēl vairāk ir tādu, kas neatnāk, bet gražojas par neizdarīto. Vajadzētu nu, gan profesionāļiem vairāk izstāstīt, jo mēs tad, kad runam, mēs viens strīdas pretī, otrs strīdas pretī. Visas jautājumas vienmēr esmu laicīgi atrisinājis un tādas nekādas pretenzijas nav. Un es uzskatu, ka viņus vajadzētu vairāk apmeklēt nekā tagad atnāk seši cilvēki. Un tad, jo nu, te tas teiciens būtu... Pirms, pēc kara viss ir gudri, jo mums tāpat mājā ir, kad notiek mājas sapulces, tad uz mājas sapulces ierodas 4 cilvēki, bet arī pašā brīdī mājā dzīvo 12 cilvēki. Rodas jautājums, kur tie pārējie cilvēki. Nu, tāpēc es piedāvātu cilvēkiem apmeklēt šitādus un uzdot jautājumus uz vietas, nevis pēc samais muguras kaut ko domāt un runāt. Un tāpēc jau kolēģis ar teica, kas bija ieradies, kad nav informācijas, līdz ar to, kur te viņi dabūs, ja neviens neinteresējas ne par ko. Uz informācijas dienā mums, es nezinu kāpēc, bet tradicionāli jau ir maz apmeklējums. Vairāk kā 5-6 cilvēki tur gan arī nekad arī nav, bet kopsapulces teikšu tā, ka vismaz tās, kas ir pirmās par renovāciju, tur diezgan bieži ir, nu, vairāk kā puses tiek apmeklēt un kvorums mums ir. Tā kā tā informācija līdz tiem cilvēkiem jau nonāk. Bet informācijas dienās principā varētu nākt ar jebkuru jautājumu? Var nākt ar jebkuru jautājumu. Mums šodien arī bija par plānotiem remontdarbiem, bet nu, to mēs ātri pirmās minūtēs visus izrunājot cauri. Tā kā turpmāk jau runāju par citiem jautājumiem. Ja, tā kā
Vienīgais varbūt tāpēc, ka mums ir, nu, mēs tā kā strādājam katru dienu un darba laiks mums ir lejā, ļoti daudz jaunāk iedzīvotāji pat aizno pie mums, nu, ikdienā, ka negaida, teiksim, reiz mēnesī, kad atnāk kaut ko pateikt. Tāpat mums ir regulāri kopsapulces ir ar mājas iedzīvotājiem arī. Jau, nu. Lai arī iedzīvotāji neapmeklē kopsapulces, savus jautājumus var adresēt mājas pārvaldniekam. Šobrīd Ventspilī notiek 53 māju renovācijas darbi, bet vēl apmēram tikpat tos gaida, iesaistoties pašvaldības finansiāli atbalstītajās renovācijas programmās. Gonda Pūrniec, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Latvijas tīrzniecības un rūpniecības kamera uzņēmēja intereses pārstāv visaugstākajā līmenī. Šajā neatkarīgajā organizācijā iesaistījušies arī Ventspils uzņēmumi un nesen mūsu pilsētā tika aizvadīta svarīga tikšanās. Vienas dienas laikā Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras pārstāvji paspēja tikties gan ar pilsētas vadību, gan Ventspils brīvostas pārstāvjiem, kuri arī iesaistījušies tirdzniecības un rūpniecības kameras darbībā. Tikšanās laikā tika apspriests, kā Ventspils brīvosta piesaista investīcijas un attīsta ražošanu. Ar mērķi, lai tālāk šī informācija nonāktu ne tikai pie Latvijas uzņēmējiem, pie kameras biedriem, bet arī starptautiskā līmenī. Jo, nu, tirdzniecības rūpniecības kamera ir ne tikai Latvijā svarīgs tāds spēlētājs vai, teiksim, lobijs atsevišķās lietās, bet arī starptautiskā mērogā ar kontaktiem ar citām kamerām ārvalstīs. Tirdzniecības un rūpniecības kameras pārstāvjiem ir svarīgi redzēt, kā ražošana attīstās, kā arī tikties ar uzņēmējiem. Ventspils patiešām ir pilsēta, kur noteikti vajadzētu klonēt tādā pozitīvā nozīmē no tā viedokļa, kā rūpējās par uzņēmējiem. Ja? Un tā ir tā labākā lieta, jo mēs valsts mērogā mēs runājam par to, ka vajag industrializācijas politiku, kad vajag industrializāciju, kas ir pilnīgi pareizi. Ventspilī mēs redzam, kā tas praksē jau notiek, un tiešām prieks redzēt, ka ir faktiski pilsēta ar izdevies no šo te rūpniecības lomu pacelt, un faktiski arī tagad mēs redzam, gadā ir divas jaunas rūpnīcas. Galvenais šīs organizācijas mērķis ir atbalstīt un veicināt ekonomikas attīstību Latvijā. Ir jārada labvēlīga vide uzņēmējdarbības attīstībai, jāpēta citu valstu līdzīgu organizāciju darba specifika un pieredze. Ventspilī nemazums uzņēmumu iesaistījušies tirdzniecības un rūpniecības kameras darbā. To mēs apspriedām to, kādā veidā mēs kā organizācija, kā Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera, varam vairāk, teiksim, palīdzēt atkal tiem jautājumiem, kurus nevar lokāli atrisināt šeit uz vietas Ventspilī, kas ir risināmi ar, teiksim, varbūt valdību vai parlamentu un tam līdzīgi. Šai organizācijai ir zināma ietekme valdībā. Tā piedalās dažādu komisiju, kā arī parlamenta sēdēs. Protams, nav jau tā, ka visu, ko mēs sakām, tur valdība vai parlaments ņem vērā, tā, protams, arī nav, bet ļoti daudzas lietas, kuras mums izdodas pierādīt ar argumentāciju, ka tās ir pareizas, tas arī notiek. Kad tika sastādīts nacionālais attīstības plāns, Ventspils brīvostas vadība jutusi atbalstu. Lūk daži tirdzniecības un rūpniecības kameras darbības pozitīvie piemēri. Teiksim tā, vēl 3-4 gadus atpakaļ atceramies, bija PVN atskaits, bija jāsniedz katram uzņēmējam reizi mēnesī. Tagad daļai uzņēmumi tas ir jādara reizi ceturksnī, vēl daļai tas ir jādara reizi pusgadā, kas ir, teiksim, tāds birokrātisks sloks mazāk. Ja? Izdomājām pilnīgi traku ideju par mikro uzņēmumu nodokli 9%, tā ir laikā arī, teiksim, parlaments un deputāti teica, klau, vai tā lieta vajag. Pārliecinājām, šobrīd mikro uzņēmumu nodokli maksā mums jau vairāk kā 22 tūkstoši mikro uzņēmumu un apgrozi jau vairāk kā 240 miljonus gadā pagājušā gadā. Šobrīd dienas kārtībā ir jautājums par lielajiem nodokļiem darbaspēkam. Darbaspēka nodokļi īpatsvars pie situācijas, ka pagaidām lielai daļai mūsu uzņēmumu ir problēmas, teiksim, ar produktivitāti. Ja? Ir, protams, ļoti labi piemēri šeit Ventspilī, mēs redzam, kur ir ļoti augsts produktivitātes uzņēmumi, bet tas vidējā Latvijas līmenī ir diezgan zema, kas savukārt nozīmē, ka ir diezgan daudz roku darba, ir diezgan liels izmaksas attiecībos personālu. Un te nu mēs zinām, ka ja darbaspēka nodokļi, teiksim, tā ir jāsamaksā uz rokas 300 lati, tad vēl gandrīz vai tikpat daudz ir jāatstāj nodokļos, un tas ir diezgan liels sloks. Un tāpēc arī liela daļa atrodas, teiksim, ēnu ekonomikas zonā. Svarīgs solis biznesa attīstībā ir noieta tirgus paplašināšanu, un te nepietiek ar iekšējo patēriņu vien. Uzņēmumi, kur ražo tikai Latvijas pircējiem, vēl joprojām izjūt krīzi. Tie uzņēmumi, kuri vai nu jau bija eksporta tirgos, vai arī saprata, ka nav variantu, ka ir jāpārorientējās uz eksporta tirgiem, tie šobrīd jau
ir faktiski sasnieguši tos apjomus, kādi bija pirms krīzes, un viņus pārsnieguši. Pie kam pārsnieguši? Ar tādu darbinieku skaitu, kas ir mazāks nekā bija pirms krīzes. Latvijā tas tirgus ir mazs, un droši vien, ka pārskatāmā nākotnē nebūs tā, ka pēkšņi mēs kļūsim no 2 miljoniem, tur 10 miljoni vai vairāk, ja? Bet pārējā pasaule ir pietiekami liela un jāizmanto tie tirgi, kas ir ārpusē mums. Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera palīdz uzņēmumiem atrast noietu tirgu aiz valsts robežām. Solvita Demante, Tatjana Saksganska, Indža Žudziņš, Kurzemes televīzija. Savās telpās atgriezies Ventspils sociālais dienests. Iedzīvotāja pieņemšana atsāktu Rāņielā 10. Telpās veikts kosmētiskais remonts, tomēr nopietnas rekonstrukcijas nebija nepieciešamas. Mēs esam pārkrāsojuši sienas, mums ir nomainīta grīdas, mums vairs nav vecais sīkstošais un izmīdītais parkets, mums ir jaunas linolēja grīdas, kuras, protams, daudz vieglāk ir kopt. Mums ir izveidojies viens jauns darba kabinets, jo mēs esam kases izveidojuši jaunā vietā. Mēs esam izveidojuši invalīdiem toleti, lai pie mums atnākot varētu nokārtot arī dabiskās vajadzības, kam tas nepieciešams, lai nav problēmas, lai varētu vieglāk iekļūt sociālajā dienestā, ir cilvēku pārvietošanās grūtībām, ir automātiski veramās durvis. Administrators atrodas iepriekšējā vietā. Telpā novietots liels informatīvs ekrāns, kurā var redzēt tās aktualitātes, kas ir pilsētā, kas mums ir jauns, kas ir skaists, kāda pasākuma notiek. Tā kā cilvēkiem rindā gaidot ir iespēja piesaistīt acis un tātad veicās ātrāk ar savas rindas sagaidīšanu, kad ir jāiet pie speciālistiem. Lielākās izmaiņas ir jāpievērš kases atrašanās vietē. Tā atrodas telpas labajā, ne kreisajā pusē, kā tas bija līdz šim. Tur bija tāda neizmantojama telpa, ja, kurā tika noliktas kaut kādas nevajadzīgās lietas. Tad šobrīd tur būs ļoti laba un ērta kasa, kas ir šeit pat dienesta pašā vidū. Sociālie darbinieki pieņem kā līdz šim līdzinējos kabinetos. Šobrīd vien uzlaboti darba apstākļi. Gonda Pūrniec, Tatjana Saksganska, Indža Žudziņš, Kurzemes televīzija. Trešdien 17. aprīlī 2019. tiešraidē portālā www.ventspils.lv un portālā www.ventasbalss.lv, kā arī sijās skatus kabeļtelevīzijas tīkla informatīvajā kanālā, Ventspils pilsētas domas priekšstādātājs Aivars Lembergs, domas priekšstādātāja pirmais vietnieks infrastruktūras jautājumos Jānis Vītoliņš un domas priekšstādātāja pirmais vietnieks sadarbības jautājumos Guntis Blumbergs atbildēs uz iedzīvotāju jautājumiem. Sarunas tēma – Eiropas Savienība līdzekļu piesaistīšana Ventspils attīstībai. Jautājums iespējams uzdot portālā www.ventspils.lv pie attiecīgās ziņas, kā arī sūtot e-pastu vtvt@skatvis.net vai zvanot darba dienās no 2008 līdz 12 un no 13 līdz 17 pa tālruni 636 011 14. Arī sarunas laikā ir iespējams piezvanīt uz studiju. Ventspils digitālais centrs šomēnes atzīmēja savu 10. Darbu gadu. Tieši pirms 10 gadiem Aija Gaili sāka darbu pie biroja veidošanas, kur darbība saistīta ar informāciju tehnoloģijām. Sākuma uzdevumi bija divi – dot iespēju sabiedrībai piekļūt pie tehnoloģijām un paaugstināt izglītības līmeni šajā sfērā. Tas sākās acīm redzot ar to, ka vajadzīgs tam cilvēkiem ir šī informācijas tehnoloģija lieta, un pilsēta nevarēja palikt tā kā nomaļas un nepalīdzēt cilvēkiem saņemt to, kas ir nepieciešams. Tas bija jau 10 gadus atpakaļ, un šobrīd es redzu, ka tas rezultāts ir bijis tāds, ka tiešām bijis vērts to pasākumu gan sākt, gan turpināt. Un šobrīd, man liekas, tas turpinājums ir arvien labāk un labāk, un tas tehnoloģijas iegūst arvien lielāku un lielāku nozīmi mūsu dzīvē. Šogad laikā Ventspils digitālais centrs kļuvis par nopietnu partneri starptautiskā līmenī. Tāpēc tiekoties tiem partneriem, kas kopā sāka darbu pirms 10 gadiem, jāsacina, ka visi joprojām darbojas informāciju tehnoloģiju nozarē. Atceroties to, kā tika dibināts digitālais centrs, tika domāts arī par to,
kā šim centram attīstīties nākotnē. Jau šobrīd šis digitālais centrs ir sadarbības partners gan izglītības ministrijai, gan kultūras ministrijai, pārvalda ļoti daudzas lietas, kas ir tiešām visā Latvijā kopumā. Nu, tālāk jāiet uz Eiropas pasauli. Digitālais centrs piedāvā pilsētniekiem plašu spektru, apmācības programmu, kā iesācējiem, datorlietotājiem, tā pieredzējušiem interesentiem. Iedzīvotāja iniciatīva tika ņemta vērā, veidojot nodarbības un kursus īpašās programmās un dažādām profesijām. Gonda Purnīs, Tiķēns, Taksagāns, Markas un Rennīs, Kurzemes televīzija. Aizvadītajā nedēļā teātrinam Jūras vārta apmeklētāji varēja baudīt klasiskās mūzikas saldo ēdienu, kameroķestra Sinfoneta Rīga un izcilā pianista Vestarda Šimkus izpildījumā. Uz skatuves izskanēja trīs skaņdarbi, tostarp paša Vestarda Šimkus komponētais klavieru koncerts, kurš tapis Kurzemē. Lai gan Vestards Šimkus pazīstams kā spožs klavieru mūzikas izpildītājs, klavieru koncertā bija iespēja izbaudīt arī viņa mūzikas sacerētāju talantu. Tā pirmā skaņojums notika 2008. Gadā, un tāpat kā toreiz arī Ventspilī šo darbu viņš atskaņoja kopā ar Sinfoneta Rīga diriģenta Normunda Šnēja vadībā. Dzirdēt, kā pats komponists spēlē to skaņdarbu, nu tas ir tāda simtprocentīga sajūta, jo tur patiešām tad simtprocentīgi viss ir tā, kā komponists to ir vēlējies. Diemžēl mūsdienās Beethovens nav vairs starp mums un nevar, piemēram, mums spēlēt savu mūziku tā, kā viņš to būtu iedomājies. Tādēļ mēs nevaram īsti uzminēt, kā tad viņš to mūziku bija iztēlojies savukārt. Kad es spēlēju savu mūziku, nu tas tiešām ir tā, kā es to esmu iztēlojies. Vestardam Šimkus uzstāšanās Ventspilī rada īpašas sajūtas, jo šeit viņš ir kā savējais. Pianists ir kurzemnieks, arī viņa tēvs šeit ir mācījies, un Ventspils ir tā vieta, kur viņš labprāt pavada laiku arī ārpus koncertiem, lai atpūstos. Šeit spēlēt ir īpaša bauda arī, dzen, tāpēc, ka te ir patiešām viens no vislabākajiem klavieriem, uz kādām jebkad es esmu spēlējis, un līdz ar to, protams, spēlējot skatuves ir tāda ļoti, ļoti īpaša sajūta. Mākslinieks ir uzstājies labākajās pasaules koncertzālēs, tāpēc vēlējāmies uzzināt, kā viņš vērtē teātra nam Jūras vārta koncertzāli. Vestards uztver, ka liels pluss kā māksliniekam viņam šķiet lieliskā dzirdamība tieši uz skatuves starp mūziķiem. Solists labi dzird orķestri un otrādi. Tas ļoti labi veicina saspēli. Sinfoneta Rīga diriģents Normunds Šnēja reiz ir teicis, ka Vestards Šimkus uz skatuves ir pozitīvi impulsīvs, uz ko mākslinieks atbild, ka visa pamatā tomēr ir cītīgs darbs mēģinājumos. Tad, protams, uz skatuves ir šī spontānā mirkļa sajūta, kāda nu, ir šī atmosfēra zālē, tā, protams, ietekmē atskaņojumu, taču pašos pamatos tomēr visa interpretācija ir izstrādāta jau iepriekš. Izcilējam pianistam ļoti tuvi ir daba. Diemžēl pa Ventspili viņam neizdevās šoreiz pastaigāt, tomēr labākās atpūtas vietas viņam ir zināmas. Vestards ļoti mīl Kurzemes dabu. Gar Ventspils pludmali es esmu diezgan daudz staigājis, taču šodien, diemžēl, laika neatlika pirms koncerta. Tam laiks arī dzen nav īsti pavasarīgs, diemžēl. Taču, protams, ka daba man ļoti patīk, un Ventspils pludmali es apmeklēju ļoti bieži, sevišķi vasarā. Nevēl arī mans klavieru koncerts, ko šovakar atskaņoju, ir iedvesmots tieši no Kurzemes ainavas, no Kurzemes dabas. Tas ir tapis Kurzemē un staigājoties pa Kurzemes mežiem. Līdz ar to tā ir ļoti šīs vietas mūzika. Gita Mārtiņsona, Kristaps Priede, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Pie lasītājiem devusies Ventspilnietis Lemdotas Sēles 11. Grāmata. Tā ir kaislība pavāra grāmata, kura tapusi divu gadu laikā. Ventspilnieki, tie, kas las Ventsvalsi, tie varbūt atcerēsies, ka kaislība pavāra grāmata bija uz turpinājumiem. Bet, protams, tas, kas gāja uz turpinājumiem, kā jau es teicu iepriekšējā reizē, vai ne, tas ir tikai tas, nu, katrā ziņā variants grāmatā ir pilnīgāks, glītāks un labāk lasāmāks. Nu, tā ir grāmata par mums visiem, par mazo cilvēku, kas neesam nedz oligarhi, nedz banku priekšnieki, nedz lieli mākslinieki un Hollywoods aktieri. Romānā darbība notiek mūsdienās, bet to caurvija atkāpas nedaudz senākos laikos. Daļa atspoguļoto notikumu ir reāli, un tā kā nosaukumā ietverts vārds pavāra grāmata, tad atrodamas arī pilnīgi reālas receptes. Pašā sākumā, kur ir rakstīts par torti, tik tiešām tā ir pierakstīta 50. Gadu vidū no televizorā paziņots recepts. Nu, apmēram arī cits ir tā. Man gribējās, lai cilvēki varētu romānā tā varoņos viņa dzīvēs daļēji atpazīt varbūt sevi, varbūt savus tuvinieks, varbūt savus paziņas. Visiem, kas Ventspils rakstnieku un tulkotāju mājā pulcējās uz kaislību pavāra grāmatas atvēršanu, bija iespēja nogaršot Lemdotas Sēles gatavoto torti pēc šīs receptes.
Lielākie svētki rakstnieku mājā ir grāmatas dzimšanas svētki, kā teica Andra Konste, un pēdējā laikā Ventspils literāti kļuvuši īpaši aktīvi. Protams, nu jau labu laiciņu, un es domāju, ka tas arī notiks turpmāk tā, nu redzami. Vakar bija tikšanās ar Ventspils rakstniekiem bibliotēkā, un tur jau bija tiešām tāds bariņš, ka, nu jāteic, gan arī tikpat daudz klausītāju. Es domāju, ka Lemdot Sēli ir viena no spilgtākajām personībām, bet pulciņš palielinās gan ar iegātņiem, kas te ir ieceļojuši, gan arī tādi, kuri patiešām izaug no nu, vietējiem Ventspilniekiem. Nu, pat iznāca arī grāmatiņu Ventspils stāsti, un es domāju, ka mēs sagaidīsim daudz priecīgu pārsteigumu. Arī Lemdot Sēle apgalvo, ka jau šogad pie lasītājiem dosies viņas nākamā grāmata. Solvita Demanta, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija. Vakar basketbola klubs Ventspils aizvadīja Aldaris Latvijas basketbola līgas regulārās sezonas pēdējo spēli, kurā rezultāti 95-66 pārliecinoši savu līdzjutēju priekšā apspēlēja priekšpēdējā vietā palikušo Turību. Pēc Baltijas basketbola līgas kausa iegūšanas cīnībām basketbola klubs Ventspils regulārās sezonas noslēgumā nācās aizvadīt trīs spēles vienas nedēļas laikā. Pirmā Jūrmalā, otrā mājās pret Jēkabpili un vakar pret Turību, visās trijās pusvarām. Svētdienas mačā pret Turības studentiem Ventspilnieki dominēja visu maču garumā, sasniedzot pret 30 punktu pārsvaru, bet maču beigās sirēnai skanot tablo vēstī 95-66 mājinieku labā. Pieci spēlētāji mūsējo rindās go 11 vai vairāk punktu, bet visvairāk Jāņa Tīmas un Mārtiņa Meijera kontā. Abiem pa 16, pie tā Meijeram arī 7 atlikušās bumbas. Turības labā 17 punktus guva bijušais Ventspils augstskolas uzbrukošais aizsargs Kārlis Apsītis. Regulārajā turnīrā Ventspils izcīnīja 17 uzvaras un piedzīvoja 3 zaudējumus. Nākamnedēļ sāksies ceturtdaļu fināla sērijas. Tajās gan Ventspilniekiem nebūs jāpiedalās, jo jau laikus ir nodrošinājuši otro vietu regulārajā turnīrā un vietu izslēgšanas spēļu pusfinālā. Tajā Ventspils cīnīsies pret Valmieras un Latvijas universitātes dueļu uzvarētāju. Gita Mārtiņsone, Marks un Nenijas Kurzemes televīzija. Volejbola klubs Ventspils aizvadīs spraigu pusfinālu, uzvarot Ziemeļkurzemes klubu Dundagā. Un tagad Kurzemes televīzija devās noskaidrot, kā tad puišiem sokas finālā. Svētdien 14. aprīlī volejbola klubs Ventspils aizvadīja savu otro fināla sērijas spēli pret Aizputu. Pirmajā spēlē Aizputē tika piedzīvot sāpīgs zaudējums ar 1-3, bet šoreiz sīvā cīņā tika gūta uzvara ar 3-1. Kā vērtēt šodien sniegumu? Man prieks, ka ir uzvara. Sērija turpinās 1-1 līdz 3 uzvarētajām spēlēm. Viss atkal turpināsies Aizputē. Man prieks, ka komanda nenokāra deguns pēc vakardienas zaudes. Tieši tāpat pazaudējām 3-1 arī vakardienu Aizputē. Un šodien parādījām ļoti labu sniegumu aizsardzībā. Ļoti gribējām šo spēli vinnēt un viņi bija jāuzvara. Tā kā ļoti labi viss nospēlēja un pat grūti izteikt, kurš bija labāks, laikam jau tīri, ka komanda nospēlēja kā komanda. Matīs Skaņeps, kurš ir Ventspils augstskolas bijušais students un šajā spēlē bija viens no rezultatīvākajiem spēlētājiem, atzīst, ka līdzjūtēju atbalsts un mājas sienas bija tas, kas kaldināja šo uzvaru. Vakardien bišķi tā kā spēlējām nu, nedaudz nobijušies un varbūt tas uztraukums pirmās spēles un tā kā no, tas, kad izbraukuma spēle, viņiem mainieku atbalsts, viss. Šodien mums bija mainieku atbalsts un nu, to varēja uzskatīt, tā atbalsts vienkārši fantastisks un paši ar spēlējām tā, kad uz viļņu. Šodien volejbola klubs Ventspils uzvarēja Aizputi. Cerams, ka uzvaras turpināsies un tieši mūsu puiši varēs virs savām galvām pacelt čempiona kausu. Kristaps Priede, Mareks Smļenis, Kurzemes televīzija. 23. aprīlī, 7. vakarā, Teātrinams Jūras vārti un Daugavpils teātris piedāvā grandiozu muzikālu projektu – mūziklu Dāmu paradīze. Raimonda Paula – neatkārtojamā mūzika, Ilonas Bagelis – personības valdzinājums, krāšņi kostīmi un pārsteidzoši scenogrāfija. Tas viss stāstā par cilvēku tieksmēm, vēlmēm, mīlestību un modi. Izrādes režisors Oļegs Šapošņikovs, vienā no galvenajām lomām Lietuvas rokgrupas Soul Stealer solists Jeronimas Miļjus. Biļets iegādājams visās biļešu servisa tirdzniecības vietās. Ziņu pusstundi izskanējusi novēlot jums pavasarīgu un veiksmīgu jauno darba nedēļu, es no jums atvados.